Čau! Vai tu kaut ko dari? Ja nē, tad nāc un izgatavo ar mani urpšanas galdu. Stacionārai, urbju mašīnai. Vai arī, ja tev ir tikai kāda galda urbju mašīna, tas ir diezgan vienalga. Princips joprojām ir tas pats. Es esmu izmantojis kādu atduri urpšanas laikā jau 100 reizes. Bet pēdējā laikā man šķiet, ka to izmantoju daudz biežāk. Tāpēc es pie urbju mašīnas galda no apakšas piestiprināju plāksni, no ūdens izturīgas saplākšņa, no vienas puses laminētu gludi, no apakšas un no otras puses ar pretslīdes pārklājumu, lai sagatavē, labi turētos uz tās. Man šeit bija kāds atlikums, kas ir 410 x 300 mm, ja nekļūdos. Tāpēc tagad to taisīšu no tā. Un atkal no kāda atgriezuma. Es šeit izveidoju faktiski atduri, kuru tur piestiprinu, ar 2 C-tipa skavām, kas, protams, nav īpaši ērti. Turklāt šīs skavas šeit apakšā traucē, kad vēlos mainīt galda augstumu ar rokturi. Ja tās pagriežu uz augšu, tad atkal traucē. Vēlos pārvietot vārpstu uz augšu un leju. Tāpēc es nolēmu, ka beidzot kaut ko ar to darīšu. Un tad ar šīm skavām es nostiprinu. Pašu sagatavību tas ir nepieciešams. Visu šo es gribētu atrisināt. Ar tādu stiprinājumu. Sliedi. Sākšu nedaudz plašāk, jo patiesībā viss sākās jau pirms vairākiem gadiem, kad es no Unimax pasūtīju tieši šādas stiprinājuma sliedes. Tās ir 12, 100, 20 mm garas. Un es atklāju, ka tām ir tieši 3/4 kolas platums. Tieši tāds pats platums kā šīm vadotnēm, vai šīm vadotņu rievām, galda zāģī. Un tieši tajā laikā es domāju, ka varētu izgatavot tādu improvizētu formātēšanas ratiņu šim zāģim, un man negribējās izgatavot. Sliedīts no kāda cieta koka, kas tomēr maina. Savu izmēru mitrumu ietekmē. Un tā tālāk. Tad es nodomāju, hei, es upurēšu tās 2 stiprinājuma sliedes šim formātēšanas ratiņam. Tā kā tas ir 2,5 metrus garš, tad 2 stiprinājuma sliedes, kuru garums ir 1220 mm, faktiski aptver visu garumu. Un tas skaisti ieguļ tajā rievā. Tas tur skaisti slīd. Tas, protams, ir taisns. Nekādā veidā nelokās, neuzbriest un tā tālāk. Kas attiecas uz šo ratiņu? Es domāju, ka tas parādījās tikai vienā video, bet mani toreiz pārsteidza, ka to vispār neviens vai nu nepamanīja, vai vismaz nekomentēja. Kas mani diezgan pārsteidza, jo tas ir tāds vizuāli, diezgan neparasts priekšmets. Jā, šeit ir stiprinājumi, ar kuriem materiālu var piestiprināt vairākās dažādās pozīcijās, bet, ja jūs tas interesē, pats šis, kā es to saucu, formatēšanas ratiņš, kā tas darbojas, kā es to izdomāju un kā es to izmantoju? Uzrakstiet man to komentārā. Es labprāt par to kaut ko uzfilmēšu. Tagad es tikai aizņemšos šo stiprinājumu. Un turpināsim. Nu, lai kā es censtos, tas tomēr galu galā nokritīs. Tātad tās 2 stiprinājuma sliedes, kuras es gribēju izmantot universālam stiprinājuma galdam, kuru es arī tuvākajā nākotnē beidzot izgatavošu, kā arī urpšanas galdam, es tās izlietoju šeit. Un domāju, ka man būs jāpasūta vēl 2. Tajā laikā Unimax piedāvāja tikai šīs. Šajā krāsā. Tās ir pieejamas arī šodien. Par lielisku cenu. Tās ir tikai tādas vienkāršas, iespējams, ka tās ir pārīt to. Es jums tagad no galvas nepateikšu. Un pēc kāda laika viņi sāka pārdot. Praktiski identiskus. No Rotsklera, kuriem ir vēl 8 tādi vienkārši skavas būtībā tikai. Skrūves vai skrūves ar galvu, ar uzgriežņiem. 4 ir tādi kā plakani, spārnveida vai kā to teikt. Un 4 ir 5 staru, lai tos būtu viegli turēt rokā. Bet citādi šī sliede ir faktiski identiska. Pat ja šis ir dārgāks, es domāju, ka tas atradīs savus pircējus. Pirmkārt, tur ir tie stiprinājumi, kurus šīm sliedēm vai nu jāpērk, vai arī, protams, varat tos izgatavot paši. Un tas ir arī daudz labāk iepakots kartonu tubusā, kas ir patiešām izturīgs, tā kā es to nevaru saspiest ar roku. Un tur ir vēl tāds
Luksusa plastmasas. Un tikai tajā ir sliede. Kādā plastmasas iepakojumā, tāpat kā šīs tiek pārdotas atsevišķi. Kas ar Čehijas transporta pakalpojumiem ir nedaudz riskanti, savukārt šajā gadījumā. Risks, ka tas tiks bojāts ceļā. Pie jums ir minimāls. Tātad man tas patīk. Es domāju, ka šajā gadījumā augstāka cena ir pamatota. Kā jau pie Rotsklera. Atvainojiet, kā tas ir ierasts pie Rotsklera. Tas ir vienkārši citā krāsā. Tas ir zils, bet es domāju, ka tas ir identisks izstrādājums. Jo Unimax daudz ko ņem tieši no Taivānas, kur tomēr kvalitāte ir nedaudz labāka nekā. Tas, ko parasti importējam no Ķīnas. Arī Rotsklera pasūta ražošanu vai iepērk no Taivānas tāpēc. Es domāju, ka tas būs tas pats ražotājs. Šīs līstes profils ir pilnīgi tāds pats, izmēri ir identiski tikai. Atšķiras vienkārši krāsā. Iekšējais profils ir tāds salikts, lai tur varētu ievietot tieši tos. Skrūves ar plakanotu galvu. Platākas vai arī klasiskas. Skrūves ar 6 stūra galvu. Problēma ir tā, ka tā kā tas ir izmērots pēc imperiālajām vienībām, tad M6 skrūvei ir pārāk maza galva. Mūsu un 8 skrūvei ir atkal pārāk liela galva, bet M8 tur lieliski der. Tikai galvu jums vajag no apakšas nedaudz noslīpēt, lai tā būtu mazliet plakanāka. Un vēl no sāniem, lai tā būtu šaurāka. Tad tas arī der un jums ir arī stiprinājums. Jā, uzmanieties pat skrūvēm, kas ir komplekta. Vai šo stiprinājumu daļa nav metriskā vītne, tāpēc uz tām. Nevarēsiet uzskrūvēt parasto uzgriezni. Teorētiski man pietiktu tikai ar pusi, jo es liktu tikai 2 reizes, 30 cm, 2 sliedes pa 30 cm, bet es nolēmu, ka man ir žēl to sagriezt. Tik mazos gabalos, tāpēc es to tikai pārgriezīšu uz pusēm. Zini, es nevilkšu ārā lenzāģi tikai tāpēc, lai to sagrieztu. Ar pleksi man to īsti negribas griezt, tāpēc es to sagriezīšu parasti. Ar rokas zāģi. Es tur ielieku 61 cm garas sliedas, kas izvirzīsies no galda uz aizmuguri. Šī urbi mašīna ir radiāla, tas nozīmē, ka tai aizmugurē ir daudz vietas. Tā ir veidota tā, lai varpstu varētu pārvietot prom no staba. Tāpēc tas tur nekādā veidā netraucēs. Varbūt kādreiz nākotnē to teorētiski izmantošu, ja man būs nepieciešams to galdu pārvietot tālāk no staba. Tātad es to tagad vienkārši pārgriezīšu uz pusēm un noslīpēšu. Man ir skaists jauns zāģis. Ar jaunu bimetāla asmeni bačko smalks ar 24 zobiem uz kolu, tāpēc. Šim alumīnijam tas būs ideāli. Atzīstiet, ka šim darbam izvilkt lenzāģi būtu bezjēdzīgi. Es pat nezinu, kāda lente man tur tagad ir, droši vien kāda rupjāka. Tāpēc man to tik un tā būtu jānomaina. Es to vienkārši ņemšu ar vīli. Vīle. Pokmē. Kur tā ir? Jau. Vīles un raspos, tas ir mans lielais vājums. To es arī gribētu kaut kā atrisināt. Tas ir vīle no pagājušā gadsimta. 80. gadiem, vai ne? Man nebūtu uzreiz jāpērk vāca. Problēma ar tām Čehijas firmām ir tā, ka komunikācija tur ir patiešām slikta. Ne visās, bet diezgan bieži, jā. Tas vīla nav no asākajiem, es atzīstu. Tātad. Un šeit, uz šīs plāksnes, kurā ir vienkārši iepriekš noteikti izmēri, es tagad neko citu neizdomāšu. Man tas ir šeit. Tas ir mans pirmais galds, tāpēc man nav nekādas pieredzes. Varbūt izrādīsies, ka tas ir pārāk maz, tad es to vēlētu. Nomainīšu. Es vienkārši pārmontēšu šo līsti. Un es to nefrēzēšu, to atveri. Labāk to izgriezīšu uz galda zāģa vienkārši, vairākos gājienos. Un tad es to tur pieskrūvēšu. Problēma ir tāda, ka, kad jūs to iedziļināt 18-niekā, tur paliek diezgan maz materiāla. Skrūvēm. Es nezinu, vai man ir tik īsi. Ja tās būtu garākas, tad man būtu jāpieliek vēl kāds materiāls, lai tās varētu kaut kur vēl ieskrūvēt.
Un papildus tam, ka varēšu izmantot to lineāli, pārvietojot to uz priekšu un atpakaļ. Tā kā sliede būs pa visu galda platumu. Es varēšu izmantot arī šos stiprinājumus, lai vajadzības gadījumā nostiprinātu pašu sagatavi vai kāda sānu atduri. Joprojām pastāv iespēja, ka sānu atduri var nostiprināt ar šo skavu, ja nepieciešams. Vienīgais, ko es vēl vēlos izdarīt, ir izfrezēt caurumu vidū, lai varētu ievietot maināmas plāksnītes. Jo, protams, kad urbiet, un dažreiz izurbiet cauri, tad vai nu jums būtu tas visu laiku jāatbalsta ar kaut ko, kas man iespējams negribēsies. Vai arī jūs vienkārši varat, pēc kāda laika, kad vidus ir sabojāts, to vienkārši nomainīt pret citu no jebkura materiāla, kas, manuprāt, ir diezgan ērti. Tieši vidū es atzīmēju kvadrātu 100 x 100 mm. Stūros es izurbu caurumu ar 20 mm diametru un tad to savienoju ar frēzi. Un šajā caurumā es ievietošu ielikņus no dažādiem materiāliem. Es varu izmantot to pašu saplāksni, kuru varu arī apgriezt, tāpēc to varu izmantot no augšas vai no ar pretslīdes virsmu, vai gludu, bet varu tur. Ievietot arī plāksni no MDF, vai pat no skaidra plātnes, vai, piemēram, no pavisam parasta būvniecības saplākšņa vai jebkura cita koka, kas atkal ir daudz draudzīgāks parastajiem koka urbienokts, kas ir no augsta oglekļa tērauda. Man vienmēr patika Unimax, ka tur ir izvēles iespējas. Tur jūs varat iegādāties tādu galdiņu, varbūt pat vairākās cenu kategorijās. Vai, ja vēlaties to izgatavot mājās, tad tur varat iegādāties vismaz kādus pusfabrikātus, lai rezultāts būtu nedaudz elegantāks. Kas attiecas uz iegādātajiem galdiņiem, dažiem cilvēkiem, protams, laiks ir svarīgāks par naudu, tāpēc viņi nevēlas tos izgatavot. Un viņiem derēs iegādātais. Es vēlējos izgatavot tādu galdiņu, kas man derētu, kas būtu piemērots tieši radiālajai urbimašīnai, ko parastie galdiņi iespējams pilnībā nenodrošinātu. Un otrkārt, es to varēju izgatavot no materiāla, kas man patīk, kas man ir simpātisks un, manuprāt, arī labāks, jo parasti šie galdiņi ir izgatavoti no MDF, bet saplāksnes tam noteikti ir piemērotāks. Noteikti ir diezgan noderīgs tas pretslīdes slānis, jo tad sagatave. Tik viegli nekustas un tas. No apakšas pieguļ tāpēc tās. Faktiski ir divas viena pret otru. Jums to pat nav jāpievelk pārāk stipri, un tas turas. Kā velns. Tāpēc es pats esmu zinkārīgs, ko prakse atklās. Par iespējamo nepieciešamību. Pēc izmaiņām vai, papildinājumiem vai, pārveidojumiem. Paldies, ka skatījāties! Lai jums jauka diena, un dariet kaut ko!